Labdien! Mani sauc Anna Ļaļko, es esmu SIA Eltors pārstāvis, ja, un es pusstundu laika mēģināšu pastāstīt jums par to, ar ko nodarbojas mūsu firma, un prezentēt jaunu tehnoloģiju, LED tehnoloģiju, kas tagad iegāja Eiropā un ir ļoti efektīva un interesanta. Tātad mūsu kompānija nodarbojas ar apgaismojumu. Mēs varam sagatavot tehniskus projektus, apgaismojuma dizainus, dizainu, apgaismojuma, izstrādāt apgaismojuma koncepciju, arī paši ražojam metāla konstrukcijas, tiksim, kas attiecas uz Rīgas pilsētu, visas gaismas dekorācijas, tas ir mūsu ražojums. Mēs ar šo nodarbojamies kopš 2008. Gada, un mums ir ļoti liela pieredze, un mēs veiksmīgi strādājam šajā jomā. Nākamais tad mūsu brands, tas ir LED spuldzes Tasman, tas ir retrofiti, es pastāstīšu vēlāk ja, par šo. Arī mūsu kompānija nodarbojas ar vairumtirdzniecību, un arī veic informatīvus pasākumus, kā šis te ja, piedalās un stāstam kompānijam, organizācijam par visu interesantu, kas notiekas apgaismojumā sfērā. Tā. Tas ir mūsu specializācija, ja, un tā, šo te es nolēdīšu, ja, tad apgaismojuma modelēšana. Mēs piedalāmies fasādes apgaismojuma. Tātad mūsu galvenie projekti, kas top 3 gadus, mēs sākam to gatavot 3 gadus atpakaļ, ja? Un piedalāmies, teiksim, tādos lielos projektus, kā parkin fasāde Karelija, ja? Tātad arī Redison fasāde Ukraina, Krīma, uztaisījām gaismas projektus mūsu Rīgas pilsētei, kā arī ļoti veiksmīgi veicam privatmāju fasādes apgaismojumu. Tātad, ja ir nepieciešams, mēs varam samodelēt jūsu ēkai un uzstādīt fasādes apgaismojumu. Arī mūsu kompānija piedalījās specifiskos un speciālos projektus. Piemēram, Jelgavas pilsēta ja, ir tādas metāla konstrukcijas, un arī mūsu kompānija piegādāja gaismas moduļus šiem stabiem, kā arī piedalījās ražošanā. Šajā gadījumā lielajos stabos tikai izmantots materiāls kartens, ja, tas ir nu kā palīdziet man ar vārdu, naturālinā ržavčina. Da, jā, paldies. Nu, lūk, un tas ļoti labi tur izskatās, ja, un Jelgava, tas ir mūsu lepnums, ja, mēs laipni lūdzam jūs šajā pilsētā, ja, un kad būsiet, ja, tad ziniet, ka tas Eltors, ja, tad piedalījies šajā brīnišķīgā projekta kopā ar arhitektu Juri Šlifku. Tā. Metalkonstrukcijas ar gaismas dekorējumu. Tātad, ko es teicu? Ja? Tātad, mēs taisam metāla konstrukcijas priekš pilsētam, priekš ielu dekorācijas, kā arī varam izgatavot jebkuru jūsu ideju iztenot, ja? Uztaisīt metāla konstrukciju un uztaisīt dekoru ar gaismas lenti. Nu, lūk. Mēs arī varam izdomāt un kaut kā modificēt esošos gaismas ķermeņus. Piemēram, šajā gadījumā ja, mēs uztaisījām režģi, kas aizsargā spuldzes, lai tas nesabojātu ja, kaut kāds pacēlājs. Ja, tas bija gaismas, tas bija veikala uzstādīts noliktava zonā. Ja, mēs arī visu izprojektējam un uztaisījām tādu ekonomiski efektīvu konstrukciju un stipru. Mēs arī ražojam tiksim tā, tāda veida gaismas stabus. Ja? Tātad izmantojam apgaismojumu moduli LED ja? Un varam izgatavot
nu, specifisku konstrukciju. Piemēram, šajā gadījumā tāds gaismas stabs, 2 metru augsts, ja, būs izvietots žoga uz žoga, ja, un apgaismo pieguļošo ceļu. Mēs varam aprēķināt apgaismojuma līmeni, ja, lai būtu nepieciešams nu, tas minimums vai maksimums. Ja, un, nu, tas ir tāds interesants profesionāls risinājums. Spuldzes. Mēs 3 gadus atpakaļ sākam nodarboties ar retrofitu ražošanu. Ja? Mūsu brands patentēts nosaukums tas man pieder Eltoram, ja, un mēs veicam spuldžu ražošanu. Mums pašlaik mūsu sortimente ir 19 modeļi. Mēs savam spuldzam izmantojam keramisku korpusu, jo keramika labāk atvada siltumu un ir vēl izolators. Ja, tad tas spuldzes ir elektriski drošas, ja, un ko mēs garantējam, ja, tas ir 25,000 stundas ar gaismas krītumu ne vairāk kā 30% no sākotnēja. Ja, tas nozīmē, ka 70% no sākotnējas jaudas, ja, no sākotnējas gaismas spēka būs līdz, nu, tieksim, līdz 8 gadiem. Lūk, nu, mājas režīmā. Tā. Mēs arī skatāmies, lai visas Eiropas direktīvas būtu izpildītas. Ja, mūsu spuldzem ir Vācu TÜV laboratorijas certifikācija. Ja, un mēs dodam 3 gadu garantiju, ja, mūsu precem. Un šeit Latvenergo izstādes telpa ir izlikts mūsu stends, kur varētu apskatīt gaismas krāsu, ja, un kā tas spuldzes izskatās. Ja, un kā gaismo. Kā es teicu, mēs piegādājam gaismas ķermeņus un elektromateriālus no Eiropas ražotājiem uz objektiem, uz projektiem un arī izplatām caur veikaliem, ja nodarbojamies ar vairumu tirdzniecību. Tātad, ja ir nepieciešams, ja mēs varam tad piedāvāt arī gaismekļu standārta. Veicam informatīvus pasākumus. Lai būtu profesionāli, ja, tātad mēs izpētījam visu sortimentu, kas ir piedāvāts tirgu, ja, visas spuldzes, uzlikam, nu, sastādījam tādu tabulu, ja, kur ir norādīts darbības princips, ja, arī kalpošanas laiks, pamat, nu, tieksim, priekšrocības, ja, un nu, kāpēc nerekomendējas šie gaismas avoti kaut kādiem konkrētiem mērķiem. Ja, un viss tas ir mūsu mājaslapa, ja, tātad Eltors.lv, vai mēs veidojam vēl vienu mājaslapu tasman.led.eu, ja, jūs pēc tam varat paņemt bukletiņus ar šo te tasman, ja, un tur ir apraksts par visiem standarta, nu, par visiem esošiem gaismas avotiem, kas ir pašlaik tirgu. Principā tas ir ļoti interesanti, ja, jo dažreiz mums liekas, ja, ka mēs gribam izmantot kaut kādu specifisku gaismas avotu, ja, teiksim, tur metalhalīdu vai nātriju, ja, bet analizējot, kā tas darbojas, ja, un cik ilgi tas darbosies, ja, un cik ātri iet, teiksim, gaismas zudums, ja, no katra gaismas avota, ja, jo katras gaismas avots, viņš zūd savu efektivitāti ar katru, nu, ar katru stundu, ar katru tūkstoti stundu, ja, un uz doto brīdi, ja, tad LED ir efektīvs, ja, bet vis efektīvāks ir, efektīvāki ir indukcijas spuldzes, ja, bet tas indukcijas spuldzes nav īpaši izplatītas Eiropā, ja, tas pagaidām iet tikai, nu, Kīna, Japāna,
Amerika, ja, un Eiropa, nu, pagaidām nelaiž tas spuldzes, ja. Varbūt, nu, mēs domājam tā, tāpēc, ka tas tiešām ir ļoti ilgstošs avots, ja, un tas varētu strādāt 100 tūkstošas stundas, ja, un tas būtu ļoti noderīgs, teiksim, ielas apgaismojumam vai kaut kādiem augstiem griestiem, kur ļoti grūti pietikt, ja, bet Eiropa pagaidām virzas uz LED, ja, un mēs arī esam, nu, tad piedāvājam saviem klientiem LED. Tā. Nu, un tagad visinteresants, ja, tātad, kā mēs virzamies uz kvalitāti un inovāciju. Sia Eltors, kopā ar kompāniju Nepies, ja, es uzliku jums tas mazas lapiņas, ja, informatīvas, piedāvā mūsu Latvijas un Eiropas tirgu jaunu tehnoloģiju. Mēs to tulkojam kā distancēta luminofora tehnoloģija, un angļu valoda tas ir Remote Phosphor Technology. Tā tehnoloģija uz doto brīdi pieder Nepes korporācijai. Tad korporācija izvietota Korejā un ir daudzi filiāli. Viss tuvākais mūsu Eiropai, tas ir filiāls Krievijā. Ja, un tas atrodas Mardovija, Saranska, Nepes Rus, ir ražotne, ir pārbaudes cehs, viņi paši izgatavo čipus, ja, un viņi paši veic komplektāciju, gaismekļu komplektāciju. Tātad, kas ir tā tehnoloģija? Lai dabūtu baltu gaismu diodem, ja, izmantota, pasaulē izmantota pagaidām tāda tehnoloģija. Ir ņemts kaut kāds krāsains diods, vai nu zils, vai nu sarkans, vai nu zaļš, uz virsu tiks uzlikts luminofors, un tā arī dabūta tā balta gaisma. Šajā gadījumā izmantots zils LED, Ja, plus dzeltenais luminofors, un tad mēs dabūjam balto gaismu. Šajā tehnoloģija, patentēta tehnoloģija, luminofors ir uzlikts ar speciālo kupoliņu, ja, kas ir distancēts no paša dioda. Ja, tātad šeit jūs redziet to schēmu, ja, kā principā izskatās tas diods kopā ar attālināto ar distancētu luminoforu. Tā, kas, kādus priekš... Nē. Primušķistva. Priekšrocības. Jā, dod šā tehnoloģija. Jā, tātad, kas... Tātad... Leņķis. Gaismas leņķis. Jā, es pēc tam tad vēl vienu slaidu uz Parādīšu, ja, tātad šai tehnoloģija piemīt gaismas stars 180 grādi. Ja, tātad parastam diodem ir 120 grādi, ja, bet ja mēs vēl virsu uzliekam linzu, ja, tad tas linkis samazinās un sanāk vai nu 100 grādi vai 90 grādi, ja, vai nu pat 10 grādi, ja ir nepieciešams. Šai tehnoloģija tātad ir linkis 180 grādi. 70 tūkstoša stundas, ja, kāpēc tik daudz? Tāpēc, ka tas luminofors neaizver diodi, ja, un nozīmē, ka siltuma atdeve no paša dioda, ja, jo katrs diods sildas līdz 85 grādiem, ja, un lai tas darbotos ilgi, ilgstoši, ja, tam vajadzētu novērst siltumu. Ja, tātad, ja luminofors ir augšā, ja, tad siltums, nu, tomēr neaiziet tik labi, ja. Šis te distancēts luminofors dod iespēju siltumam atiet, ja, un tad diods nepārsildas īpaši, ja, un arī luminofors paliek, nu, tāda paša, teiksim, stāvoklī, ja, kāds bija iepriekš, ja. Tā, pateicoties lielam leņķim 180 grādi, mēs projektējot, mēs varam aizvietot, uzlikt mazāk gaismas ķermeņu nekā standārta gaismas ķermeņu. Ja? Tas nozīmē, ka mēs varam ekonomēt ne tikai uz jaudas, ja, bet arī uz daudzuma, ja, lai dabūtu vienmērīgu apgaismojumu. Krāsas izšķirtspēja ir ļoti augsta, no 80 līdz 90
era. Ja? Kas mums dod tā gaismas krāsa? Piemēram, nātrija spuldzem ir krāsu izšķirtspēja ļoti maza, apmēram 27-30 era. Ja? Un, bet gaismas spēks ir ļoti liels nātrija spuldzem, ja? Kas ir ielas izvietots. Ja? Bet mēs nevaram atšķirt krāsas, ja? Kas tieši ir. Tātad sarkana mašīna mums izskatās kā brūna, zaļa arī kā brūna. Ja? Un tas ir nu, ļoti, ļoti slikti priekš nu, tādas kvalitatīva darba, kvalitatīva kvalitatīvas uztveres, ja? Jo lielāks šis te krāsu izšķirtspējas koeficients, jo kvalitatīva gaisma un vajadzētu pat mazāk to apgaismojuma līmeņa, ja? Ja ir šis te liels krāsu izšķirtspējas koeficients. Tālāk, pēc noteikumiem ledi varētu būt izmantoti tikai, ja ir opālais vai prizmatiskais difuzors, jo ledi tas ir ļoti tāda virzīta un agresīva gaisma, ja, un pētījumi rāda, ka tomēr atklātais led, ja, atklātais diods, ja, tas ļoti kaiš acim, kaitina acis, ja, un šo te tehnoloģiju varētu izmantot bez difuzora, ja? Ir sertifikāts, medicīnas sertifikāts, un tātad mums nevajag izmantot kaut kādu papildus ierīci, difuzoru, lai nu, tas netraucē gaismas atdevi, ja? Tātad cik ir no gaismakļa, tad tik arī ir. Tā, tātad, nu, vat šeit grādi, ja? Tas nozīmē tā, ka normāli, nu, parasta LED tehnoloģija, ja, tātad tas zils, tas ir diods, ja, un luminofors augšā. Un standarts, ja, ko vispār maksimālu leņķi, kas varētu dabūt no tādas tehnoloģijas, ir 120 grādi, ja. Tehnoloģija ar distancētu luminoforu dot iespēju saņemt 180 grādi, ja, un gaismas atdeve no visam pusēm ir vienmērīga, ja, tas nozīmē, ka lielākā apgaismojuma virsma. Tas arī paņēmiens izmantots, nu, teiksim, ne, pateicoties šim, mēs tad varam nelietot to difuzoru, ja, jo gaisma kliedies ļoti labi, ja, uz visam pusēm vienmērīgi, ja, un nav tiešā apžilbinājuma. Kaut no normāla, nu, parastas LED tehnoloģijas ir apžilbinājums, ja, pateicoties tam, ka ir virzīta gaisma 120 grādu leņķis. Tā, un tad projektējot, ja, tad redziet, tad, ja mēs izmantojam 120 grādu LED, bet vairāk, nu, nav iespējams teiksim, saņemt, ja, tātad mēs, mums vajadzētu kaut kādu konkrētu daudzumu, ja, uz telpu, bet izvietojot šo te nepies distancēta luminofora tehnoloģiju, mēs vienkārši varam samazināt, lai dabūtu šo te vienmērīgu apgaismojumu telpa, ja, samazināt daudzumu. Tā, tātad ir dažādi varianti. Varbūt jūs bijat Latvenergo iestāžu telpā, mums tur izvietot stends, tāds citplanētis, ja, ar iebūvētiem gaismas ķermeņiem, ja, un tur ir dažādi tad varianti. Ir ar linzu, kas dot tādu virzītu stāru 55 grādi, to mēs izmantojam augstam telpam, ja, lai nu, teiksim, līdz pat 7 metriem augstiem griestiem, ja, lai dabūtu vienmērīgu apgaismojumu. Tātad šis te 110 grādu leņķis izmantojams augstumiem, nu, teiksim, līdz 5 metriem, ja, un ar kliedētu gaismu 147 grādi, ja, mēs tad izmantojam griestiem 3 metriem, nu, lai būtu vienmērīgs kliedējums un nebūtu tā apžilbinājuma.
gaismas ķermeņi varētu būt iebūvēti Armstrong griestos, Regipša griestos, pieliekami pie virsmas, un tas ir ļoti plānas, jā, tas ir tikai 3 cm pats gaismeklis, un vēl balasts paņem kaut kādus tur 2 cm, tas nozīmē, nu, 5 cm. Ja ir ļoti mazs iebūvēšanas dziļums, tad šā tehnoloģija ir ļoti noderīga. Kā izskatās? Ja, tad izslēgta veida, protams, tas izskatās kā dzeltieni, nu, tādas kā olas. Nu, lūk, bet kad tas gaismojas, ja, tad mēs saņēmam balto gaismu, un dizains ir ļoti interesants, pievilcīgs, un, pati, un vēl ņemot vērā, ka tas ir ļoti vienmērīga gaisma, ja, un ļoti labi kliedēt, tas nu, vispār ir ļoti labs risinājums priekš uzņēmumiem. Tā, tas arī ir dizains, ja, un... Jā, principā, ja jūsu uzņēmumam ir idejas pāriet uz LED tehnoloģijām, mēs jums ieteicam, jūs varat griezties pie mums, ja, un mēs varam jums aprēķināt, cik ir nepieciešams tas tehnoloģijas gaismas ķermeņu uz jūsu telpu. Ja, un mēs varam pat salīdzināt ar standartiem, ja, jo tā tehnoloģija ir nedaudz dargāka nekā, tiksim, tie standārti LED-i. Ja, bet tomēr 70 000 stundas, ja, bez, gandrīz bez zaudējumiem, gaismas atdeves zaudējumiem, tas ir apmēram 8 gadi nepārtrauktas darbības režīmā. Tā, tātad ir varianti ne tikai iebūvējumiem gaismas ķermeņiem, bet arī nu, kā līniju veida gaismas ķermeņiem, ar hermetizāciju, bez hermetizācijas un... Priekš nu, tādiem mitram un putekļiem telpam. Tā šeit tad ir uzrādīts, kā uzstādīts universitāte. Ja bija parasta līnija, gaismas ķermeņu līnija, ja, bet šeit ir uzlikts tas nepies gaismeklis liņār, ja, un dabūta vienmērīga bez blīkiem, bez apžilbinājuma gaisma. Tā. Nu, tas arī tas pats princips, ja, tikai cita konfigurācija. Tā. Īstenībā šie gaismas ķermeņi ir ļoti noderīgi ražošanas uzņēmumiem, kur ir nepieciešama vienmērīga gaisma un kur nevar būt pulsācijas. Ja, tas pulsācijas koeficients no šiem gaismekliem sastāda 0,1%. Ja, tas ir atkarīgs no balasta, ja, bet tā pulsācija vispār nav pamanama. Ja. Pašlaik Eiropa it kā neregulē to pulsāciju, ja, bet tuvākā laikā tomēr tas būs. Ja, jo mēs ar acim to neredzam, to pulsāciju, ja, bet tomēr mūsu smadzenes ja, to redz. Ja, bet smadzenes var redzēt bez acim pat, jā. Ārā gaismeklī. Ar ļoti lielo gaismas kliedējumu, ar ļoti labu gaismas atdevi. Ja ir iespēja, teiksim, samazināt staba augstumu līdz 4-5 metriem, ja, tad šis gaismeklis varētu būt ļoti, ļoti labs teritorijas apgaismojumam, jo ir ļoti liels leņķis, ja, un mēs varam panākt vienmērīgu apgaismojumu. Tā, tātad uz doto brīdi ražo trīs temperatūru veidi, tas ir 3000 kelvini silti balta gaisma, 4500 kelvini balta gaisma un augsta gaisma 6500 kelvini. Kas vēl ir ļoti ērti šai tehnoloģijai, pateicoties tam, ka šis te luminafors ir izvietots tātad atsevišķi
saulā. Paldies. Tad to varētu ļoti viegli nomainīt. Ja? Protams, mēs neteicam, ka jūs varat, nu, teiksim, savā objekta to nomainīt. Ja? Bet mūsu ražotnē, ja, mēs varam vienkārši paņemt, ja, noņemt to luminaforu vienu, ja, un uzlikt citas gaismas krāsas. Lūk. Tā, šeit tad ir uzradīts tas pētījums, ja, gaismas spektrs, un mēs redzam, ka ir visas gaismas krāsas, ja, šajā gaismas spektrā. Ja mēs paņemsim parasto luminescentu spuldzi, ja, tad mēs redzam trīs pikus, ja, kas ir zilai krāsai, zaļai un dzeltenai, ja, bet lediem, ja, tomēr ir tāds vienmērīgs spektrs, ja, un tas arī nozīmē, ka visus priekšmetus zem LED, ja, mēs redzam labāk, ja, jo mēs redzam visus spektrus, kas piemīt šim priekšmetam, ja, krāsas spektrus. Lūk, bet, un vēl, tieksim, acis nenogurst, ja, zem LED-a, ja, bet luminescenta spuldzes ar šiem pikiem, ja, tomēr, nu, it kā pētījumi rāda, ja, ka luminescenta spuldze ir, nu, tur nogurst cilvēka acis, ja, zem tās luminescenta spuldzes. Tā, ja mēs skaitam to apgaismojumu, ja, šeit mēs redzam, ka ir, nu, piemērs ar luminescentiem gaismas ķermeņiem un ar gaismas ķermeņiem LED ar distancēta luminafora tehnoloģiju. Tātad šeit ar to pašu gaismekļu skaitu, ja, mēs redzam, ka mēs dabūjam lielāko apgaismojumu ar to pašu gaismekļu skaitu. Ja, un tas ir tiešām vienmērīgs, un sienas ir labāk apgaismotas, ja, jo ir ļoti labs kliedējums. Tā, šeit tad skaitījām projektu, skaitījām uz parastam dienas gaismam 4 reizi 18 vātiem, un uz doto projektu kopā bija nepieciešams 553 gaismeklī. Lūk, tas vidējais apgaismojuma līmenis bija 328 luksi, ja, un, nu, vat, ja, un tādi kilovati, ja, uz to visu projektu. Projekts, šis te tāds pats projekts, ja, tikai projektējot uz LED tehnoloģiju, redziet, ja, tātad 553, ja, un šeit ir tikai 334 gabali, tātad kopēji kilovati ir krietni mazākie, ja, tātad trīs reizes gandrīz, ja, tātad apgaismojuma līmenis ir tas pats, ja, 345 luksi, lūk, un tad salīdzinājums, tikai uz elektroenergijas, ja uz šo te projektu klients ekonomēja 6000 eiro, ja. Lūk. Tā. Tas esam mēs, Eltors. Ja izdomāsiet projektēt vai samainīt, nāciet pēc konsultācijas, piemeklēsim labāko risinājumu. Paldies. Vai ir kādi jautājumi, lūdzu? Sakiet, parasti problēma. Tirzniecībā pārdot ledus 2 gadu garantija. Ja? Neviens parasti laik nevar paredzēt, cik viņi īstenībā nokalpos. Ja? Ja? Vai jūs dodiet speciālu garantiju papildus kādu? Principā mēs, protams, mēs nevaram kontrolēt, cik ilgi tas LED kalpoja pie klienta, ja? Bet kas attiecas uz mūsu spuldzem, ja? Mēs izreikinājam 3 gadu garantiju no ražošanas brīža. Ja?
Lūk, bet tāpēc, ka mēs esam spuldžu ražotāji, ja, protams, mēs mainīsim ne 3 gadus, ja, bet pat 5 gadus, ja, jo mēs nevaram kontrolēt, kad tā prece bija nopirkta, ja, un atgriežot to spuldzi pie mums, ja, mums pat nevajadzētu čeku, ja, jo mums visa informācija par šo te spuldzi ir uzrādīta uz spuldzes, ja, un mēs varam tad paskatīties partiju, procesu, ja, kas tur bija, ja, un, nu, vat, bet, teiksim, šā tehnoloģija, ja, kas ir Korejas tehnoloģija, šeit ir 5 gadu garantija, ja, bet atkal 5 gadu garantija skaitas no ražošanas brīža, ja, nu, lūk, jo mēs tos neturam plauktos, ja, mēs to neturam plauktos, mēs piegadējam uzreiz klientiem, ja. Tad papildus jautājums, ja, ja. No ražošanas brīža, tas nozīmē, ja lec nedek, viņš guļa, viņš noveco? Nu, skatot, principā viņš nenoveco, ja, bet jaņem vērā glabāšanas noteikumus, ja, kur tika šis te produkts glabāts, ja, tad ja ir parak silti, ja, vai ir, nu, teiksim, kaut kādi tur blakus stāv, kaut kāda, teiksim, ķīmija, ja, protams, kaut kā tas ietekmē uz pašu produktu, pašu ledu. Mazum tirdzniecībā jūs nepārdodat? Mēs mūsu spuldzes pārdodam mazum tirdzniecībā, pārdodam depotiklos, ja, un specializētos veikalos, ja, bet, nu, kas attiecas uz tieši uz mūsu produktu, ja, mēs to garantiju turam. Ja, kas attiecas uz citiem produktiem, ja, tur ļoti grūti tiešām to visu skatīt, ja, tad jo nezinām, kad tas bija saražots un Nu, vat, jā. Un sagad lūdzu, vai ir arī tādas LED lampas, kuras varētu izmantot kristāla lustrās, jo tā ir parastā problēma. Ekonomiskās lampas nevar izmantot. Jā, mums ir... No tāda cokola, kas galda lampās iet. Mums ir daži modeļi, ja, tad mums ir spuldzes ar kristālu, ja, bet tas nav ļoti jaudīgas, ja, tas ir pagaidām tikai 3 vātu jaudīgas, bet tas ir, nu, tieši kā kristāls, ja, un tā ir izlikta mūsu stendā, ja. Un ir arī caurspīdīgo stikliņu un ar linzu, ja, un tieši kristāls lustrā spēlē, ja. Jā, tas jā. Svarīgākais, lai tie kristāli spīdēt. Viņa pati jau var pat nespīdēt, bet, nu, jā, tagad kristāli, kristāli spīd, jā, tad mums ir kristāla spuldze, ir spuldze caurspīdīga ar linzu, jā, un, jā, tur ir tā gaismas spēle lustra. Vēl kāds jautājums, lūdzu? Sakiet, lūdzu, tie kap flat 6, jums tikai 6500 ir vismaz tie prospektāji? Nē, mēs šeit vienkārši, nu, tā informatīvi uzlikam, ja, jo katriem kelviniem ir sava gaismas atdeve, ja, tie lumeni, ja, un šajā maza brošūra, ja, mēs tad uzlikam, nu, tos 6500 kelvini, ja, ar visiem raksturojumiem, bet mums ir vēl 3000 kelvini, ja, tātad tā silta balta gaisma, ir 4500 kelvini tāda gaisma, ja, un vēl ir, nu, vat, tas, kas ir 6500, ja. Jā, un salīdzinoši cena, teiksim, šīm lampām 4,18 jūsu. Nu, teiksim, ja mēs nerunājam par kiniešu ražojumu, ja, tad, nu, Eiropas ražojums 4,18 maksā apmēram kopā ar lampam, ja, kaut kādi 30 eiro. Nu, tā. Ja? Nu, varbūt lētāk, ja? Nu, mēs runājam par kvalitatīvo Eiropu. Ja? Tātad šā tehnoloģija, viena gaismakļa cena ir apmēram 180 eiro. Paldies. Ja? Vēl kāds jautājums, lūdzu? Man ir tāds jautājums, vai jūs LED gaismām nav ļoti aslēņķis? Jo mēs saskārāmies ar to, ka mums ir 3000 kvadrāta ražotne, un mēs ielikām taisni ledu, visa ražotne, visa ofisa stāvs mums ir vienos ledos, bet mēs saskārāmies ar problēmu tādu, kad ir ļoti asleņķis savienojoties, kur saiet divas gaismas kopā, ja? Nav tas pats, kas ir pie zemes, metru un 2 metru augstumā. Tur ir ļoti krasas atšķirības. Jā, to, ko es arī teicu, ja, tad, teiksim,
Šajā tehnoloģijā, ja, kur ir 180 grādu kliedējums, ja, šeit iet vienmērīgais apgaismojums uzreiz no augšas, ja, un tas nozīmē, ka nav tas tumšas zonas tieši vertikālajā plāksnē. Ja. Tātad, ja mēs, nu, teiksim, projektējot, ja, arī šeit ir tāds koeficients, ja, nu, šeit nav redzams, ja, tātad ir vienmērīgais koeficients, kas to apgaismojumu vienmērīgumu rāda, ja, tātad pie tehnoloģijas, vat tādas, kur ir 180 grādi linkis, ja, tam tuvojas vieniniekam, ja, kad mēs reikinājam. Ja, ja mēs ņemam, teiksim, parastu ledu, ja, kas ir nu, vienkārši vai nu spuldžu aizvietojums vai kaut kādas plāksnes, ja, tiem ir nu, maksimāli 120 grādi, ja, bet es pat tādu neesmu redzējusi. Ja, ir vai nu 60 vai nu 90, ja, pateicoties tai konstrukcijai. Nu, lūk, un tur tiešām, ja, tātad mēs uz grīdas redzam tos luksus, ja, mēs to varam pierādīt ar luksometru, ja, bet kad mēs pacēlam uz darba virsmu vai, teiksim, uz acis, līdz acim, ja, tad ir šās tumšas zonas. Ja. Protams, vienmēr jāskaita ne tikai apgaismojumu grīda vai darba virsma. Ja. Protams, ir jāskaita arī vertikālu apgaismojumu, ja, un tas arī ir iespējams dialogs programma, ja, tas ir vienkārši ir jāpaskatas uz kaut kādiem vēl citam atskaitēm šajā programmā, ja, un tad mēs uzreiz redzam, cik komforti būs cilvēkam pie tā apgaismojuma. Vēl kāds jautājums, lūdzu? Tad paldies jums. Paldies par uzmanību.